Re, viss ēters ir te! Ceļojošais kurpi veikals jeb interaktīvā instalācija dod iespēju iejusties cita cilvēka ādā, uzvilkt svešu cilvēku apavus un noklausīties viņa dzīves stāstu. Šis ir britu režisors Klēras Betijas projekts un daļa no viņas izveidotā empātijas muzeja. Tas viesojies dažādās pasaules valstīs, tagad pirmoreiz arī Latvijā, kā starptautiskā jaunā teātra festivāla Homo Novus programmas notikums. No Lielbritānijas ir atvesti 25 stāsti, 25 empātijas stāsti un 25 kurpi pāri. Es gatavoju 10 vietējo stāstu. Ārkārtīgi dažādi cilvēki, dažādi vecumi, dažādi dzīves gājumi. Tie ir gan traģiski, gan komiski, gan sirsnīgi. Tur ir visi emocija amplitūda. Kopumā Empātijas muzeja kolekcijā ir vairāk nekā 250 apavu pāru un stāstu no visas pasaules. Rīgas izrādē var noklausīties 34, daļa ir angļu, daļa latviešu un krievu valodās. Katrs stāsts ilgst no 8 līdz 10 minūtēm un tā laikā skatītāji aicināti noiet jūdzes cita cilvēka apavos, ieklausoties otra stāstā un iejūtoties otrā ādā. Jau pirmajā dienā pie galerijas Alma veidojās neliela interesantu rinda. Tas, man liekas, ir tā kā visām mazām meitnītēm. Jau sākumā tu ievelc mammas kurpes pirmās, ja, un izsapņojies, kāds ir būt mammai. Ja. Nu, tā kā. Un tad, man liekas, tagad ir interesanti paskatīties, kāds ir tagad uzvelkot kādu citu cilvēku kurpes ar viņu stāstu. Man liekas, kultūras cilvēkiem vajag vairāk skatīties, klausīties un mācīties vienam no otra, lai tu varētu radīt pasakainus darbus un iepriecināt pārējos cilvēkus. Pirmo reizi es būšu Homo Novus festivālā apstīties izrādes. Šoreiz ir tā lielā iespēja, ka mēs to varam izdarīt arī pa brīvu. Kāpēc es izvēlējos šo izstādi? Tāpēc, ka es varbūt nevēlos vilkt tik negatīvu asociāciju, bet pirms dažiem gadiem es biju Aušvicē, kurā bija ļoti daudz šo ebreju kurpes saliktas aiz stikla. Manī iekšēji mazliet sasaucās ar to iepriekšējo pieredzi, tāpēc es vēlos arī pastīties, ko šī izstāde dos man šajā jomā. Ņemot vērā epidemioloģisko situāciju, pirmais noteikums skatītājiem ir dezinficēt rokas. Tad var izvēlēties apausu saņemt un uzvilkt bahilas un uzliekot austiņas doties empātijas ceļojumā. Mēs arī kā veidotāji neiejaucamies ne situācijai, ka tu uzvilc to otru cilvēku apausu, tā ir tā otra āda. Un tas ir ļoti, ļoti intīms process. Un, tieši mēs arī tādā ētiskā aspekta arī ļoti, ļoti sargājam tos cilvēkus tieši tiem mirklī. Festivāls Homo Novus turpināsies līdz 10. septembrim, un tā laikā ik viens kādu no festivāla programmas izrādēm var apmeklēt bez maksas. Anete Lesīte, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.